Šobrīd mēs atrodamies Valmierā, Lodzes ielā 1A, kur ir mūsu pirts darbnīca. Mēs esam kompānija, kas ražojam mucēju pirts. Šobrīd jau ir 4. Gads. Mums ir izstrādāti vairāk kā 200 projekti. Tā ideja sākās tā no zila gaisa, varētu tā teikt. Es biju ceļojumā un es ieraudzīju šitādu tipa pirtiņu Jūrmalā. Tā kā. Un tad izdomājām, ka mēs varētu paši tādu sākt taisīt. Uztaisījām vienu projektu, parādījām saviem draugiem, ģimenei. Visiem patika, visi bija apmierināti sajūsmā un tad sākām vienu pēc otras tā kā sākt taisīt. Kantēnā mucēda pirts, garums ir 5 metri, pirtiņas kurina no ārpuses. Tad, ja skatāmies iekšā, kā atveram durvis, šeit ir priekštelpa, tā kā atpūtas telpa ar galdiem, ar soliem, soli mantu glabāšanai. Aprīkot ir arī ar dušu. Cārplotas sildītājs, dušas paliknes, viss ūdens aiziet, aizdrenējās. Tātad, ja mēs skatāmies iekšā, šī jau ir pērtūs telpa. Viņas garums ir 2,30 m, līdz ar to te var satilpt līdz 6 cilvēkiem. Krāsniņa ar lielu akmens krājumu. Ūdens tvertnes skursteņa, kurā sildās ūdens, te var ieliet vienkārši. Atveram sloks, kurš tiek izmantots vēdināšanai. Visa pirts ir aprīkota ar ventilāciju. Cilvēks no sākuma izvēlās savu pirts garumu. Vai tas būtu 3 metri, 2 metri, vai 5 metri, vai 6 metri. Tad mēs piedāvājām, ko varētu salikt, ietilpināt tajos visos metros. Tad tas tur var būt atpūtas telpa, terase, jērtuve, dušas vieta. Pērtos logus var izvēlēties ir kādi 6 varianti, kādu vēlās var ielikt panorāmas logu, puspanorāmu, lielākus logus, mazākus logus, var izvēlēties krāsniņu. Šeit mēs būvējam 3 metri garu pirtiņu, saucās apaļā mucveida pirts ar jumtiņu virs ieejas. Šī pirtiņā tika pasūtīta 2 dienas atpakaļ. Šeit jau mēs esam procesā, jau cik tālu esam tikuši. Ir gan mazāks kubus, tas ir 2-metrīgs, un ir lielāks jau 3-metrīgais kubus, kurā var satilpt 8 cilvēki, un tajā var satilpt 4 cilvēki. Kubus ražojam arī standartā no koka, bet arī no stiklšķiedras apkārt apstam ar koka delīšiem. Un atšķirības starp stiklšķiedras kubu un koka kubu ir tāda, ka stiklšķiedras kubā vēl iestrādājam iekšā tā kā burbuļvannas efektu, kad viņam nāk viss burbulīšos un tādā veidā aprīkojam visus, protams, ar gaismām, ar soliem iekšā. Kubu varam izgatavot 2 līdz 4 nedēļās. Šis ir mūsu jaunums, šī ir ovālā mucveida dārza mājiņa. Ārpusē ir izveidots arī jau kā uzreiz galdiņš ar soliņiem, un arī tur ir soliņš 2 gaismiņas, un tur ir 3. Un arī lielais loks. Šeit ir aprīkots jau ar koka virtuvīti, šeit ir plīts. Šeit nāks klātīm elektriskā krāsniņa, kas sildīs tā kā visu šo telpu. Pievienosim ūdeni, tur ir rozetīts. Un šeit ir sākotnēji domāts kā galdiņš, un tur ir tāds kā divāniņš, kuru izvelkot ārā mēs pārvēršam par divguļamo gultu. Šis ir mūsu jaunais projekts, saucās iglū stila pirts. Ja mēs iestāmies iekšā, ir maza priekštelpiņa, aprīkot ar dušu, ar soliem mantu glabāšanai, un tālāk ir gara pērtuve, kura ir 3 metri gara. Līdz ar to tur ietilpst 8 cilvēki. Šogad piedalīsimies arī mūsu pirmajā izstādē māja 2019, kas norisināsies Ķipslā no 14. Līdz 17. Martam. Izstādē būsim ar savu stendu, būs aplūkojums arī mūsu izgatavotā pirts un arī kublus. Klients iepazīstināsim ar mūsu paveiktajiem darbiem, kas ir vairāk kā 200 projekti, kā arī ar mūsu jauno mājaslapu, kas ir izveidota uz klientu vēlmēm, lai klients varētu pats jau izmantojot mūsu virtuālo konceptoru, uzbūvēt savu pirti, iepazīties uzreiz ar tās cenu un veikt pasūtījumu. Ja pirts ir Latvijas teritorijā, tad mēs viņu vedam šādu, kā jūs viņu šeit redzat. Gatavu pirti uzliekam uz smagās mašīnas un aizvedam līdz klientam un veicam visu uzstādīšanas darbus. Mēs saskatām lielu potenciālu arī eksporta tirgu, jo esam veikuši mūsu pirmo piegādi mūsu klientam Īrijā.
radās sarežģījumi ar transportēšanu, jo transporta izmaksas ir ļoti lielas. Līdz ar to mēs atradām risinājumu, uzstādījām kameru, kura filmēja visu darbu, kā tiek salikta pirts. Un tad arī mēs viņu izjaucām un klientam aizsūtījām izjauktā veidā un klients viņu pats gala punktā arī salika. Un tādā veidā iekonomējām transporta izmaksas. Trigāts pienotava ir viena no senākajām piena pārstrādes rūpnīcām Latvijā, kuras aizsākumi ir meklējami pirms vairāk nekā 100 gadiem. Padomu laikos sāk ražot sieru šajā ēkā. Tāds populārs ziermēsars Čulčs bija Vladislavs Čulčs. Viņš būtībā bija viens no pirmajiem, kas Latvijā sāk ražot Krievijas sieru. Trigāts sieris jau zināms jau visiem un viņš te ir bijis sen. Pirms vairākiem gadiem Trigāts pienotavas darbība tika pārtraukta atverot jaunu ražotni Jelgavā. Šajā stāpās dzīvību pirms diviem gadiem ienesa jaunais Trigāts piens. Šis ir ģimenes uzņēmums, kur par visu visaugstāk tiek novērtēta piena produktu dabiskā un bioloģiskā vērtība. Visi sieri tiek ražoti tikai no vietējo Vidzemes zemnieku piena. Te ar vienu godā tur arī senās siera receptes, ko pārmantojuši siera meistara Vladislava Čulča audzēkņi. Tas pašs siers. Holandas, Krievijas, kas teiksim, Latvijas tirgu ir tādi populārākie zilo sieru, kas ir teiksim, Latvijā diezgan unikāls, viens cits tādā izpildījumā neražo. Un, protams, ir sviests. Sviests ir garšvielā mums dažādi. Ir kaņepju. Kaņeps nāk te patās no vienas vietējās saimniecības. Kaņeps ir ļoti populārs produkts, mūsdienās paliek vien populārāks, viens no tā saucamajiem superfoodiem tiek uzskatīts. Šeit sagatavo siera graudas tajā siera vannā un šajā priekšpresēšanas vannā tātad tiek iepumpēti graudi ar sulām, graudi nosēžas un tad sulas atsūknē un presē. Tūlītās izņems ārā šīs te sprausles un tad aizies presēšanas process. Un tad viņi tālāk sagriež un tad notiek gala presēšana tajā gala presē. No 10 kg piena sanāk 1 kg siera. Tātad pienā ir 90% ūdens. Tātad mēs samazinām ūdens apjomu, paliek pāri viss, kas pienā bija, tas viss atrodas sierā. Nu, drusciņi tur laktozes panāk nozis, bet pārējais viss ir sierā iekšā. Tā kā sieras ir principā koncentrēts piens. Trigāts piena piedāvātie sieri un sviesti ir marķēti ar Eiropas Savienības bioloģiskās lauksaimniecības logotipu – zaļo eko lapiņu. Tas nozīmē, ka šiem produktiem ir piešķirts bioloģiskais certifikāts. Ir drošums par to, ka tas produkts ir dabīgs. Pirmkārt, tas svarīgi bērniem. Maziem bērniem, kuriem tas organisms par tiem pesticīdiem ir stipri jūtīgāks. Ir svarīgi cilvēkiem, kas, teiksim, sako līdzi veselīgiem dzīvesveidam, ka piens dabīgs un ka produktam nav pievienots nekas tāds, kam, teiksim, nevajadzētu būt. Citiem ir svarīgi, ka viņi zina, ka, teiksim, dzīvnieki ir turēti labākos apstākļos. Bioloģiskā saimniecībā viņiem ir tās prasības nedaudz stingrākas nekā parastajām. Es varam arī pievienot nekādus konservantus, nekādus vielas, kas, teiksim, stabilizē to ražošanas procesu. Derīguma termiņš, protams, ka mums ir īsāk nekā, teiksim, citiem sieriem konvenciāliem, tas saucamajiem, kas, teiksim, no parastā piena un, kas, teiksim, kuriem nav šādi ierobežojumi. BioBlue jeb zilā pelējuma siers tiek ražots atsevišķi. Varētu teikt pats savā siera ražošanas cehā. Tas tiek īpaši nogatavināts. Latvijā šis ir unikāls produkts, jo ir ieguvis bioloģisko certifikātu. Pēdējais jaunums, ko mēs esam sākuši, ir ražot kausētie sieri. Kausētie sieri konkrēti no zilā pelējuma siera, kas mums ir, mēs viņu arī kausējam. Šis gan nav bioloģiskais, jo tas ražošanas process netiek bioloģiski tā kā certificēts, bet izēvielas visas tāpatās tiek izmantots mūsu sviests, kas ir bioloģisks un nedaudz arī ir maisījumi no pārējiem, jo zilais sieris pats sejam ir pārāk stiprs, lai viņu vien paši kausētu. Toto brīdi produkcija pieejama Rimi, Sky, Stockmann, Top veikalos, un tāpatās arī pēc vietējā cilvēku pieprasījuma mēs plānojam maijā atvērt patā stācijā Trigāts pienotā telpā, stācijā veikaliņā savu tirdzniecības vietu, kur teiksim, vietējiem vai turistiem Trigāts ir iespēja iegādāties sieru pat taisno no pienotavas. Ņemot vairāk, ka ir bijis diezgan liela interese iepriekšējās vasarās par ekskursijām pienotavām, par sieru tapšanas procesu, tad mēs esam nolēmuši arī no maija piedāvāt tādas kā ekskursijas, vai teiksim, vairāk par to sieražošanu pastāstīt. Un vispārīgi nevar būt konkrēti tas, kas mums, bet teiksim, cilvēkiem interesē, kā tu sieras ražo.
Zemnieku saimniecība Zilūži nodarbojas ar lauksaimniecību, piena lopkopību un dabīgu piena produktu ražošanu. Par šiem piena produktiem cilvēki teic tā: tiem piemīda bērnības garša. Īsts biezs kefīrs, maigs saldējums un vēl daudz kas cits ir atrodams Zilūžu tirdzniecības vietā Valmierā un pieejams vairākos izbraukuma tirdzniecības autoveikalos visā Vidzemē. Produkcija, kas top saimniecībā, atrodama ir arī lielveikalos. Saimniecība kā tāda dibināja mans tēvs ar mammu Andrisa Dairu 1993. Varbūt 92. Nu, tas ir oficiāli vai kad sākās pati darbība un strādājam principā visa ģimene un nodarbinam 35 darbinieku apmēram tā. Grasbergu ģimenes saimniecības pamatdarbība ir piena lopkopība. Zilūžos ir līdz 200 slaucamām govīm. Papildu tam saimniecība nodarbojas ar graudkopību, apsaimniekojot apmēram 800 hektārus zemes. Tā trešā jaunākā nozara ir piena pārstrāde, ko iesāka mans brālis Jānis pirms kādiem 5 gadiem. Jā. Šogad ir pavisam jauns posms sācies, tātad Jānis bija pārņēmis saimniecību 2009. Gadā. Un, kā daudziem tagad zināms, Jānis ir ievēlēts par parlamentāro sekretāru. Un tas nozīmē, ka mums šeit ir lielas izmaiņas. Pats, teiksim, tas, kurš vadīs šo saimniecību, nu jau ir, varētu teikt, vairāk kā padomnieks galvenais. Un, protams, Jānis cenšas cik vien iespējams. Un, protams, liels gods ir uzņemt šo lielo atbildību tagad un ļoti ceram, kad, un ticam, ka viss būs kārtībā un ka mēs tā arī turpināsim. Centīšos uzlabot šo visu, lai pie klientu nonāktu vēl lieliskāks, vēl gardāks šis produkts. Piena pārstrāde te notiek teju dažu soļu attālumā no pašu gotiņām fermā. Līdz ar to pienu nav nepieciešams tālu un ilgi transportēt. Visi šie gardumi tiek gatavoti no pavisam svaiga piena. Mēs ražojam principā gandrīz visu piena produktu klāstu, ja neskaita tādus mazos nišas produktus, kā tur dažādi veidi sieras un tā. Pie mums ir pieejams tātad piens, jeb svaigpiens, nepasterizēts, divu veidu biezpienu, vājpienu un pilnpienu, saldējs krējums, skābējs krējums, saldējums ar ļoti daudz un dažādām garšām, divu veidu kefīri, sviesti. Mēs ražojam dabīgus piena produktus un mēs nelietojam regulātors, stabilizators, lai pātrinātu visu šos procesus, bet mēs atļaujam dabīgi nobriest, dabīgi baktērijām izveidot šo produktu pašām par sevi, kas, protams, šo visu pārdārdzina un mēs gribam atrast to zelta vidusceļu, lai mēs varētu tomēr pie savu klientu aizbraukt un tā cena nebūtu, tur jāskrūvē, nezinu, daudz augstāk un tā. Tāpat ir arī skābējs krējums, kas ir, nu, kā daudz saka, tā kā bērnības garša, nu, kad kārtīgs skābējs krējums, kārtīgs biezais kefīrs, saldējums, viņš tiešām ir tikpat garšīgs vai pat garšīgāks kā šis industriālais produkts, plus vēl tu apzinies, ka viņam nav šīs kaut kādas ķīmijas un tādas lietas klāt, nu tad viņš man šķiet vēl garšīgāks. Zilūžu saimnieki savu produkciju ikdienu ved tieši uz tām vietām, kur cilvēki patiesi zina, kā ir jāgaršo īstam piena produktam uz Latvijas laukiem. Autoveikals, bagātīgi nodrošināts ar vissvaigāko Zilūžu veikumu, piestāja visās Vidzemes pilsētās un teju katrā pagastā. Tāpat autoveikali dodas arī uz Rīgu, Pierīgas novadiem un pat Jūrmalu. Ir 6 busiņi un mēs katru dienu izbraucam apmēram 4 maršrutus pa dažādām vietām. Un to var apskatīties ir mājaslapā, grasbergs.lv mājaslapā, sadaļā, kur nopirkt. Ir redzams katrs punkts, kur mēs apstājamies, protams, no ceļiem un citiem dažādiem apstākļiem mēs kādreiz varam aizkavēties un tātad, protams, arī telefona numurs, kur piezvanīt un painteresēties. Tas arī ir mūsu klients, ar ko mēs lepojamies, ka tas ir latvietis, ka tas ir mūsu Latvijas zemē, Latvijas laukos dzīvojušais cilvēks. Un ir gan šī problēma, ka tiešām laukos paliek arī mazāk cilvēku un kas fiziski piespiež tomēr doties arī veikalos, doties uz lielpilsētu, uz Rīvu, censties iekarot tur kādu plauktu. Arī to var redzēt mājaslapā tajā pašā, kur nopirkt šos veikalos Rīgā. Un tie ir
sākot jau visi Sky lielveikali, Stokmans, Rimī Klētis, tad ir tādi mazāki tādi dabas veikali kā Zaļā govs, Dabas dobe, Iecēna delikateses, un var saukt un saukt diezgan daudz, laikam šie mazie veikaliņi ir. Vairāk informācijas par to, kur atrast dzilūšu piena produktus un kad autoveikals piestāja vistuvāk jūsu dzīves vietai, atradīsiet mājaslapā grazbergs.lv. Uzņēmumā iespēc centāvu guļbuļu celtniecības tradīcijām top guļbaļķu ēkas un dažādas dārza mēbeles. Uzņēmums savos 4 darbības gados ir guvis lielu pieredzi ēku ražošanā un uzstādīšanā. Šajā laikā uzstādīts vairāk nekā 100 ēkas un realizēti arī citi projekti, kas saistīti ar koku konstrukciju izgatavošanu un uzstādīšanu. Radām guļbuļus. Viss, kas saistīts ar guļbuļiem, gan dārza mēbeles, gan pirtiņas, mājiņas, šūpoles, viss kaut ko. Dārza mēbeles, šūpoles, akas, lapenes, viss kaut kas, ko cilvēks vēlas, to vajag izbūvēt. Pēc individuāliem projektiem tiek izgatavotas masīvu koka dārza mēbeles, kuru dizainu katrs klients var pielāgot savām vajadzībām, konsultējoties ar meistariem un vienojoties par piemērotāko risinājumu. Kā teica meistars, arī divi pilnīgi vienādu pirtiņu nav. Lai arī uzņēmums strādā ar priedzes koka guļbaķiem, iekšējo apšūmu pirtī katrs saimnieks izvēlas pēc savas gaumas. Kādam piemērotāk šķiet liepa vai apse, citam melnalksnis. Kāda saimnieka māja to par terasi, citam bez. Un šāda iespēja, kā izveidot savu māju, brīvdienu namiņu, pirtiņu vai ko citu, ir bezgala daudz, un labāko risinājumu palīdzēs atrast meistari, kas sniegs profesionālas konsultācijas. Guļbaļķu ēku celtniecībā tiek izmantoti virpoti baļķi un arī citi dabīgi materiāli. Piemēram, starp guļbaļķiem blīvējumā izmantotas tiek sūnas. Ja cilvēkam rodās ideja, piemēram, par tādu nelielu mājiņu, tad ar kādu laiku posmu viņam ir jārēķinās? Nu, no pasūtījuma brīža kaut ko pusotru divu mēnešu. Un tad jau pēc tam ir gatava jau? Jau gatava dzīvošanai. Uz otru divu mēnešu laikā jau ir gatava? Jā. Nu, tas ir tāda neliela māja, teiksim, mazā pietiņa vai neliela māja, kaut kāda paļieva māja, tad nu, līdz pusgadam. Savukārt dārza mēbeles pieejams jau arī gatavas, piemēram, galdi, soli, arī šūpoles. Pēc pasūtījuma iespējams izgatavot katra saimnieka dārzā iedarīgu lapeni vai bērnu rotaļu laukumu. Savu māju no guļbaļķiem izveidot var arī četrkājieniem mājas sargam sunim. Ja jums ir sapnis par savu pirtiņu māju vai masīvu koka mēbelēm, sazinieties ar meistariem, drīz pēc tam saņemsiet jau piedāvātu plānu, kā jūs ideju īstenot. Tāpat būsiet laipni gadīti CIS ražotnē Burtnieku novada Valmiera muižā. Tur jums būs iespēja iepazīties gan ar uzņēmumu paveiktajiem darbiem, gan ražošanas procesu. Mēs ticam, vislabākie saldumi ir tie, kuri ir visgaršīgākie. Bet uzburt neaizmirstamu garšu var tikai izvēloties vislabākās sastāvdaļas. Lai sasniegtu labāko, esam gatavi pasaulē riņķi apskriet. Un tad plūmas ceļš turpinās skrīveru saldumu ražotnē. Pašas labākās žāvētās plūmes nāk no Čīles, mīkstas un sulīgas. Veiksmi darbā! Mūsu žāvētās plūmes satur kāliju un A vitamīnu. Redze, laba sirdsdarbība un, protams, veselīga vielmaiņa. Plūmju ražošanai izmanto tikai augstākās klases tumšo beļģu šokolādi ar kakao saturu virs 55%. Ir zinātniski pierādīts, ka šokolāde veicina laimes hormonu, palielina enerģijas līmeni un uzlabo ādas stāvokli. Es taču izskatos laimīgs. Žāvētās plūmes apvienojumā ar augstākās kvalitātes beļģu šokolādi kļūst ne tikai par gardu, bet arī vērtīgu našķi. Mūsdienās cilvēki arvien vairāk pievēršas veselīgam dzīvesveidam. Tāpēc brīžos, kad gribas kaut ko saldu, plūmes šokolādē būs izcili piemērota izvēle. Lieciet aiz auss! Skrīveru saldumi bija pirmie Latvijā, kas ieviesa plūmju un citu žāvētu augļu glazēšanu šokolādē. Rūpīgi atlasītas izejvielas un pacietīgais darbs nodrošina nemainīgu kvalitāti un garšas līdera statusu. Bet tas jau sen bija zināms. Pārdomāti izstrādātais jaunais iepakojums nodrošina pilnīgu hermētiskumu un produktu ilgāku svaigumu un kvalitāti. Mēs īpaši lepojamies ar caurēm dabīgu mantu.
Vēl jo vairāk ar prieku aicinām ikvienu izsekot saldumu tapšanas gaitai soli pa solim. Izejvielu uzmanīga izvēle, trijās paudzēs nemitīgas līpētās recepte un aizrautīgā mīlestībā saskaņots roku darbs. Pie mums viss kā uz dēlnes. Mans prieks, mans lepnums. Dodot savu godvārdu, es jums varu apgalvot, ka veikalu plauktos nonāk paši gardākie saldumi. Es taču jums teicu. Ar pirmajiem saules stariem rīta rasā, ar svaigi pļautas zāles smaržu, sākas ceļš pretim gardās konfektes gotiņa radīšanas procesam. Tālu no lielpilsētu Kņadas, traknā pļavas zālē ar sulīgu āboliņu, draudzīgas bišu dunoņas pavadījumā laiski ganās gotiņas. Cita par citu raibākas tās sniedz mums augstākās kvalitātes ekoloģiska sastāvu pienu. Ikdienu svaigais, siltais, putojošais piens turpina ceļus konfektes skrīveru gotiņa ražotne. Konfektes skrīveru gotiņa tiek vārītas pēc rūpīgi izstrādātas un lolotas receptes, kas pārmantota no paudzes paudzē. Karamelizēta burbuļojoša piens tiek ievārīts kopā ar cukuru. Bijīgai masas konsistencē pievieno glikozes sīrupu, augstākā labuma saltkrēma sviestu un šķipsniņu vaniļas. Konfeču karamelizētā smarža ikdienu apvij skrīverus, veidojot daļu no pilsētas šarma. Tālāk saldā konfekšu masa ceļos dzesēšanas galdiem. Tiklīdz ir sasniegta noteikta atdzesēšanas temperatūra, konfekšu meistara sagatavotā masa tiek nodota izslavēto skrīveru saldumi tinēju rokās. Vēsturiski uzņēmumā ir divas konfekšu ietīšanas metodes, kas lizumā un skrīveros izmantotas jau pagājušā gadsimta 50. Gados. Arī šobrīd, nododot šo arodu no paudzes paudzēm, ir saglabātas atšķirīgas tīšanas metodes. Lizumā konfekta gotiņa tiek ietīta, to turot gaisā, savukārt skrīveru ražotnes tinējas savu darbu veids uz galda virsmas. Katra konfekte tiek rūpīgi ietīta ar rokām, apliecinot apbrīnojumu veiklību un cienot senās tradīcijas. Vai spējat noticēt? Viena konfekša tinēja gada laikā satiek vairāk nekā pusotru miljonu konfekšu. Skrīveru gotiņa ir īpaša arī ar to, ka tā ir dažādas gatavības stadijas. Turklāt katrai no tām ir savs cienītāju loks. Pēc tam, kad tinēji savu darbu ir paveikušas, konfekti turpina ceļu uz iepakošanas nodeļu. Konfekšu mīļotāju ērtībām saldumiem tiek izveidota dažādi iepakojumi. Raibi un dzīves priecīgi, klasiski un eleganti, piemēroti jebkurai gaumē. Vēl tikai īsts brīdis un konfektes nonāks īstajās rokās. Aizrautība roku rokā ar pieredzi pavada konfektes gotiņa tapšanas ceļu. Sajūsma visi vecumu gardēžu sejās ir kā gandarījums par labi paveikto darbu. Un rīt ar pirmajiem saules stariem rīta rasā, ar svaigu pļautas zāles smaržu, konfektes gotiņa ceļš sākas no jauna.